Brīvprātīgais darbs, tas ir sirds darbs. Tas ir darbs, ko mēs tiešām vēlamies darīt. Un kas no mums arī, protams, paņem spēkus zināmā mērā, bet ko mēs arī atgūstam pretī. Par to darbu, ko mēs darām, mēs saņemam arī atdevi. Man patīk šeit ļoti. Atmosfēra, terasa, atmosfēra ir brīnišķīga. Ja godīgi jāsaka, tā kā daudz, kas dzīvē notiek, tas notiek nejauši. Un es arī nejauši nonācu līnijidejās un vēl nejaušāk nonācu pie vadīšanas. Jo vienkārši sanāca tā, ka vajadzēja kādu, kas vada, un es neapzinoties, ka es nekā no tā vispār nejēdzu. Es teicu, nu es kaut ko mēģināšu, un tā es tagad mēģinu. Man pati grupa, mūsu grupa. Vat tikai divas mēnešus es dancoju, bet man ir daudz draudzenes. Un mēs priecājams redzēt viens otru. Un tas ir ļoti, nu, tas ir svarīgi, ja? Ja atmosfēra ir tāda, nu, forša. Nu, sajūta ir vienkārši brīnišķīga. Mēs sāksim ar to, kad mums ir jānāk, jādara, jāsapucējās. Nu, kad es dancoju, man liekas, ka es līdoju. Brīnišķīgā mūzika. Mana sajūta ir tāda, nu, speciāla. Es trīsreiz nedēļā nāku uz Rasu. Savā starpā uzspēlējām zolīti, no augus uzspēlējām. Tenis, šaku, dambret un arī nodarbojos ar dejām. Mums bija ekskursija uz Siguldu, kur bija arī ukraiņi. Kur tik mēs neesam bijuši. Mēs cenšamies apvienot, un lai viņiem šīs domas par to, kas ir bijis un par to, kas būs, lai atiet no tā visa, mēs cenšamies iepazīstināt ar Latvijas kultūru, dabu un visu pārējo. Bijām Siguldā, bijām Rundālē, iepazīstinājām ar latviešu virtuvi, viņi iepazīstināja ar ukraiņu virtuvi. Un tajā pašā laikā katru sestdienu mums no biedrības arī kā brīvprātīgais viena kundze, kurai es saprotāju specialitāti pa dzīvi bijusi, kā gids veda ukraiņus pa Rīgu, Vecrīgu, iepazīstina ar mūsu to kultūru. Īsāk sakot, te ir ko ņemties. Kā es saku, ar manu dzīvē notiek vienkārši sagadīšanās pēc, es kaut kur atrodos bieži vien. Un tā man, es arī satiku savu bijušo kurus biedreni, un viņi saka, klausies, vai tu negribi nākt mācīties angļu valodu tādā Rasā? Es saku, kas tad tā tāda ir? Nu tā ir Rīgas aktīvo senioru alianse. Gāju peldēt, un tu arī vienu kundzīti peldēji. Un tad viņi teica, ka tāda biedrība ir. Un tā es atnācu uz šeien, un nu jau dejoju kādu piekto gadu. Un mēs dabujam enerģiju pozitīvu. Kopā būšana un labestība. Labestība, tā ir arī labestība. Daudz enerģijas, siltumu, nu kaut kā tā. Nu, angliski, ja? No, I would like to wish everybody peace, to be friendly and to be happy. So happiness for all the people in the world.